Savarbībā ar William Hill. Sveiciens visiem, kalendārais gads ir noslēdzies, bet tekošā sezona hokejā ir pāri savam ekvatoram. Atskatīsimies uz aizvadīto gadu, gan uz pozitīvo, gan uz negatīvo, un palūkosimies, ko varam sagaidīt jau no mūsu hokeja 2023. Tarpsezonā hokeja mekā NHL latviešu hokejistu kontekstā bija daudz intrigu. Uzreiz četri latvieši, kas jau ir kādu laiku iedzīvojušies pāri okeānam, sāka sezonu NHL. Eljumers Ļikina Kolumbus pirms sezonas deva cerību, ka varētu progresēt un iekļūt play-off, tomēr gan pašam Elvim, gan komandai sezona iesākās briesmīgi, lai arī tika saglabāti līderi un pastiprinājās arī Kolumbus ar Johnny Gaudreau. Uzbrukums ir trešais mazrezultatīvākais līgā šobrīd, un komanda ieliešot četras rīpas vidēji spēlē, likumsakarīgi atrodas pēdējā vietā austrumos. Pašam Elvim savā ceturtajā sezonā NHL ir sliktākie rādītāji karjerā, atvairītajos metienos 1,86%, turklāt novembrī sanāca iedzīvoties arī gurna savainojumā, un šobrīd vairs īsti nav argumentu, lai ticētu, ka Kolumbus varētu izglābt šo sezonu, un galvenais jautājums ir, kā komandas vadība mēģinās tikt ārā no bedres. Tāpat nestabila sezona iesākās Rudolfam Balceram, kurš starpsezonā no San Jose pārcēlās uz vienu no talentīgākajām komandām NHL – Floridas Panthers. Atnākušajam no Winnipegas trenerim Paulam Morrisam nesanāca atrast pareizās proporcijas, lai komanda noturētu iepriekšējo spēles līmeni, un šobrīd arī mazcams, ka Florida iekļūs play-offos. Balceram pēc 14 aizdītām spēlēm Floridā nācās pārcelties uz pēdējo 3 gadu Stanley Cup finālisti Tampu, kur pirmajās trīs spēlēs izcēlās viņš ar vieniem vārtiem, tomēr 26. novembrī uzreiz pirmajā nomaiņā uz ledus guva pleca traumu un uz ilgāku laiku tā viņa aizsūtīja uz lazareti. Ir gan atsācis jau Balcers trenēties ar komandu un izveseļojoties mēģinās izcīnīt vietu arī sastāvā komandā, kas vēl joprojām tēmē uz Stanley Cup. Arī Teodoram Bļugaram veselības slīkstas patraucēja iesākt sezonu, un tas atstāja arī sakas uz Pittsburgas kopējo sniegumu. Pēc Bļugara atgriešanās komanda uzreiz salaboja aizsardzību, īpaši mazākumu, kura pēc latviešu atgriešanās kļuva par otru efektīvāko līgā. Pašam Bļugaram statistika gan pieticīga, 7.21 spēlē, tomēr viņa pienesumu komandai un melno darbu darīšanu novērtē, un domājams, ka Bļugars tiks pie algas palielinājumu uz nākošo gadu, kā arī pati Pittsburga, un tā zvaigžņotie līderi vēlēsies šogad rehabilitāties par zaudējumu pagājušajā gadā play-offu pirmajā kārtā. Tāpat arī Zemguss Girgensons, jau 10. gadu pārstāvot Buffalo, ik pa laikam priecē ar gūtiem vārtiem un stabili pilda savus pienākumus 3. vai 4. virknējumā, un pati Buffalo pilnā mērā izmanto savus jaunos talantus, kas šobrīd viņiem arī ļauj vēl joprojām tēmēt un cerēt uz play-offiem. Arī AHL latviešu hokejistu netrūkst. Pirmo gadu šajā līgā aizvada Raivis Ansons, kurš arī pagaidām Pittsburgas farmklubā gan īpaši ne ar kādu rezultivitāti nav izcēlies. Gaida savas iespējas pacelties līgu augstāk Artūrs Šilovs, kurš šogad jau arī jūtās kā pamatvārtsargs Vancouveras Canucks farmklubā un ir aizvadījis jau vairāk kā 20 spēles. Savukārt Kristianam Rubīnam un Eduardam Traumakam, spēlētājiem, kuri jau ilgāku laiku mēģinas atrast ceļu līdz NHL. Nu, sezonas pirmajā pusē ir patraucējuši traumas sev pilnībā apliecināt. Traumaks aizvadīja 1-3 spēles, nu, savukārt Rubīnam jau gan sanāca vairāk. Tāpat Bruģē savu ceļu uz profesionālo hokeju gados jaunie spēlētāji diezgan daudz vadošajās jauniešu, jeb junioru līgās USHL, OHL, tāpat arī VHL, un arī jāmin, kad veseli 9 hokejisti jau šogad pārstāvu dažādas koledžas vadošajā koledžu līgā NCAA. Balcers gūst vārtus šeit labi. Kad sākās ar olimpiskajām spēlēm, kas bija pirmais lielais turnīrs Harijam Vītoliņam pie Latvijas izlases stūras. Būsim godīgi, turnīrs vairāk piesaistīja ar emblēmu un statusu, nevis saturu, jo NHL spēlētāji nevarēja doties, kā arī ierobežojumi un drošības pasākumi turnīru krāšņāku viennozīmīgi nepadarīja. Izlases rezultāti tīpaši pēdējā spēlē pret Dāniju atstāja pēcgaršu, ka varējām vairāk, tomēr palūkojoties uz pretiniekiem un
viņu līmeni, šķiet, ka iznākums arī bija diezgan likumsakarīgs arī pasaules čempionātā, neskatoties uz papildu spēkiem no NHL, iekost spēcīgākām komandām nevienā no spēlēm nesanāca, vistuvāk tas bija tieši vienā no pirmajām spēlēm pret Somiju, kā arī pret rangā vājākām komandām sniegums nebija pārliecinošs, galu galā 10. Vieta, ko viens no mūsu hokejistiem arī nodēvēja par mūsu vietu uz doto brīdi hokeja pasaulē. Liela jautājumzīme ir par to, kas aizvietos ilgadējos izlases līderus, kas paziņoja par karjeras beigām izlasē, Kaspars Daugaviņš, Lauris Dārziņš un Mārtiņš Karsums. Pēc diviem pārbaudes turnīriem jau šajā sezonā izlasēja novembrī un decembrī var secināt, ka mērķis bija nevis atbraukt mājās ar uzvarām, bet gan dot iespēju sev parādīt jaunajiem spēlētājiem un kādus secinājumus pēc šiem turnīriem ir izdarīt Harijs Vitoliņš ar palīgiem. Nu, to jau mēs redzēsim, ka tiks paziņots kandidātu saraksts uz pasaules čempionātu Rīgā. Arī junioru izlasēm augstākos kalnus nogās šogad neizdevās, tomēr patīkam pārsteigumu neizpalika. U20 vasarā pārspēja Čehus un nebija tālu, lai iesvoļot pusfinālā, ļoti līdzīgā spēlē piekāpjoties Zviedriem, bet šobrīd notiekošajā U20 čempionātā Monktonā sanāca parādīt cieniem pretstību ar manām spēcīgākiem un meistrīgākiem pretniekiem un izdevās arī galu galā saglabāt vietu elitē, kur ilgu laiku Latvijas izlase nav bijusi šajā vecumā, arī U18. Izlase aprīlī sagādāja sensāciju turnīra ievadā uzvarot Zviedriju ar rezultātu 3-2 un turpinājumā jau tiekot ceturdaļu finālā pret ASV, kur gan sanāca graujoši piekāpties. Un jauno hokejas sakarā arī jāatgādina, ka šovasar NHL tika draftēti trīs latvieši – Daņs Ločmelis, Sandis Vilmans un Klaus Veinbergs. Pēdējo reizi trīs latviešu NHL komandas izraudzījās 2015. Gadā. 20 skončilo 8-9 vzájemnīgi zápasu rozdīlēm jedinēho gólu. Par galveno latviešu līgu šajā gadā var dēvēt Čehijas ekstralīgu, kur šobrīd atrodas veseli 11 latviešu hokejisti, bet no tiem visvairāk gribas izcelt divus uzbrucēju Robertu Bukartu, kurš jau ir sakrājis 30 punktus un no tiem 16 guvis vārtus, tādējādi atrodas šobrīd arī labāko vārtu guvēja topā un arī aizsargs Balīnskis ir manāmi progresējis šogad 22 punktu viņam 31. Spēlē un kas zina, varbūt šo aizsargu jau nākošgad redzēsim kādā spēcīgākā līgā vai spēcīgākā ranga komandā turpat Čehijā jau pārceļoties uz ziemeļiem Zviedrijā Rodrigo Abols pēc diezgan neizteiksmīgas sezonas sākuma ir ticis atpakaļ pie ierastās rezultivitātes, kā arī nesen apstiprināja, ka pēc sezonas pametīs Orebru un pievienosies jau augstāka ranga komandai Engelholmas Rogle. Arī Vācijā labi ir iedzīvojušies Miks Indrešs un Kaspars Daugaviņš. Sanāk viņam regulāri iekrāt punktus, bet nu viņu pašu komandām gan īsti augstākie mērķi laikam šogad nespīd. Tāpat arī turpat Šveicē Ivars Punenovs un Oskars Lapinskis tieši šie divi spēlētāji sevi ļoti labi apliecina šogad augstākajā līgā. Nu, savukārt Ronaldam Ķēniņam šogad Lozannā ļoti pieticīga statistika un nesen arī paziņoja klubs, ka tiek viņš nosūtīts uz Farm klubu uz otro līgu, kas arī bija sava veida pārsteigums. Arī Šveices un Zviedrijas otrajās līgās diezgan liels lērums ar gados jauniem Latvijas spēlētājiem, kuri arī tur regulāri tiek pie spēļu prakses un lielākā daļa no viņiem arī spēlē vadošās lomas un to var atzīmēt kā pozitīvu momentu un redzēsim, šie ir spēlētāji, kas ir tuvu Latvijas izlasē un varbūt kādu no viņiem jau pilnākā rāšņumā redzēsim pašmāju pasaules čempionātā. Ar Dinamo aiziešanu no lielās skatuves tieši jelgavnieki kļuva par galveno komandu Latvijā. Esošie čempioni noslēdz 3 gadu līgumu par dalību Mestis un šķiet, ka kārtojot juridiskās lietas nedaudz tika nokavēta sastāva komplektācija. Kā rezultātā komanda šobrīd ir tabulas lejasgalā Somijā. Zemgales dalība Mestis tika apstiprināta 1. Augustā, kad jau liela daļa spēlētāja bija sarunājuši turpmāko spēlēšanas vietu. Pēc aizvadītajām spēlēm var secināt, ka spēlētājiem trūkst pieredze šādos ātrumos un spēles intensitātē tomēr jāatzīmē arī pozitīvais. Latvijā ir vietējā komanda, kas strādā ar līdzjutējiem un ļauj progresēt spēlētājiem, spēlējot salīdzinoši augstā līmenī un tāpat sniedz iespēju apvienot to visu ar studijām un ir pārliecība, ka secinājumi tiks izdarīti un
turpmāk redzēsim augšupejošu līkni attiecībā uz šo komandu. Atskan tiesa šilpi, jo izgūst ir vārti. Pēc Dinamo aiziešanas no lielās KHL skatuves šķita, ka tas varētu dot jaunu pozitīvu impulsu Latvijas čempionātam, tomēr... Te tu Latvijas čempionātā... Tā te Latvijas čempionātā trīs cilvēki apmaldās, zini, netīšām, zini, nezinu, kur pudeli izdzer, zini, iešļurini tur piņķos uz hokeju. Būsim godīgi, ažiotāža par Latvijas čempionātu ir niecīga. Apmeklētība ir tikai starp augšdaļas komandas savstarpējām spēlēm, un interese gan no fanu, gan no mediju puses īsti nav pamanāma. Arī Liepājas un Kurbana nespēlēšana Latvijas līgā rada lielāku pamatu kritikai, kam pielikt var arī trīs Lietuvas komandas pievienošanos. Pēc 4 mēnešiem var secināt, ka Lietuvas komanda integrēšana mūsu čempionātā nav to pastiprinājusi, bet vienkārši vairāk dažādojusi. Ieguvēja no šīm pārmaiņām šķiet, ka ir U18 bāzes komanda Hokeja skola Rīga, kas ieguvis daudz vairāk spēļu ar komandām, kuru meistarība nav galvas tiesa pārāka. Paša turnīra spēles līmenis citus gadus arī ir bijis augstāks, tomēr ekonomiskā situācija Latvijā šī brīža ainu padara likums sakarīgi, tomēr rodas jautājums, ja klubi un pati līga vairāk strādātu ar faniem, vai uz Latvijas čempionātu pilnas halles būtu ne tikai izslēgšanas spēlēs. Tāds sanāca šis nelielais ieskats iepriekšējā gadā, protams, ar pozitīvām emocijām lūkosimies nākotnē un paldies, ka skatījāties, droši rakstiet, kam piekrītat, kam nē, un tiekamies jau pavisam drīz. Visu labu! Savarbībā ar William Hill.